būvniecības process, protams, Latvija attīstās, varbūt lēnāk, varbūt ātrāk dažos segmentos, bet tomēr darbs mums ir, mēs strādājam pie jaunām tehnoloģijām, tāpēc es arī šodien esmu atnācis uz šeien, uz šo jauno semināru par tām jaunām lietām, ko mēs gribam ieviest arī mūsu kompānijā, par to BIM sistēmas teiksim, izmantošanu, pielietošanu mūsu darbībā. Nu, tomēr redzu, ka ir kompaņoni, kas no ārzemēm nāk iekšā Latvijā. Daudz grib, lai mēs kā būvnieki Latvijā arī pielietot šo sistēmu. Nu, šodien es gūtu tādu ieskatu, tādu pārliecību, ka šī sistēma tiešām ir vajadzīga. Teiksim, mums viņu vairāk interesē manā kompānijai kā projektu vadības sistēma tieši, nevis kā arhitektam, kurš šo sistēmu varbūt pielietot darbā, bet tieši kā kontrolas sistēma, jā, lai mēs varētu pārbaudīt visas komunikācijas sadarības, augstuma sadarības, projektu kļūdas, lai ātrāk izķertu un lai varētu būt novest līdz labākam rezultātam. Nu, es domāju, ka daži segmenti attīstīsies, bet daži segmenti varbūt piebremzēs, teiksim, pat reizi mazliet piebremzējies biroja segments, tirdzniecības segments varbūt jau ir, teiksim, nu, veikala segments ir jau pietiekoši. Nu, pat reizi dzīvokļu vēl ir, teiksim, tas, tā niša, kur, teiksim, attīstība notiek arī mūsu kompānija. Šajā nišā, teiksim, ir diezgan liels spēlētājs un būvē diezgan daudz dzīvokļus, apmēram, 100 dzīvokļus gadā mēs apmēram būvējam. Viena atziņām, ka šī sistēma ir ļoti laba, interesanta, es domāju, ir vērts viņā pielietot un strādāt viņā, jo mēs jau strādājam pēc ISO standartiem mūsu būvkompānija, mums jau viss sistēma, bet šī, teiksim, kā jau es minēju, sistēma ļaus, teiksim, varbūt ātrāk izķiept projektu kļūdas, tieši, kas man ir svarīga manā darbā. Izķiept šīs projektu kļūdas, kaut kādas nesaderības, nesaistas, lai varētu būvniecības procesu pataisīt vieglāk.